Pašreizējā situācija. Es domāju, ka tas nevienam nav jaunums, ka šī situācija gan valstī, gan pasaulē, maigi sakot, neuzlabojās. Viņa paliek visdrīzāk ar vien sliktāk. Kas vēl raksturo pašreizējo situāciju, ka mēs uz valsts pārvaldi īstenībā diezko vairs paļauties nevaram. Par to, kāpēc tas tā, kāpēc mēs esam zaudējuši ticību mūsu valsts vadošajiem cilvēkiem. Par to arī vēlāk nedaudz sīkāk. Bet tas, kas ir noteikti labi, ir tas, ka sabiedrības aktivitāte aug. Tas ir nenoliedzami, katru nedēļu dažādās Latvijas pilsētās tiek rīkoti fórumi, diskusijas, un nevalstiskās organizācijas sāktivizējās, tā kā ik viens cilvēks īstenībā jau jūt, ka kaut kas jādara beidzot pašiem. Tā viss nevar skatīties un cerēt, ka mūsu vietā kāds kaut ko izlems, izdarīs. Vienkārši kaut kur paust aktīvi savu viedokli, pieņemsim ziņu portālos vai kaut kā citādi, arī visbiežāk nav vienkārši jēga. Tavs viedoklis maz ticams, ka tiks sadzirdēts. Nevalstiskās organizācijas darbojas neefektīvi, tagad cīnās visu par izdzīvošanu, un arī citu reāli iespēju līdzdarboties valsts pārvaldē faktiski mums nav. Mums ir tikai vēlēšanas, kurās piedalīties, mēs esam piedalījušies. Un kas no tā mums ir būtiski mainījies, redzam, ka tikai drīzāk ir gājis visu uz leju. Bet kaut kā savādāk ietekmēt tos procesus diezgan pašāk šobrīd. Arī nevalstiskās organizācijas, neskatoties uz to, ka cilvēki, mēs studenti un vienalga visi mēs esam aizņemti, skrienoši, mācamies, strādājam, nemeklējam cits risinājums, progresīvāks risinājums. Tāpēc es uzskatu un daudz dombiedri uzskatu, ka šis ir īpaši piemērots laiks, lai cilvēki rīkotos un turklāt to darītu radoši un efektīvi. Un, protams, izmantojot arī mūsdienu iespējas. Ir tādas idejas, kur mēs nevaram iztikt bez valsts pārvaldes līdzdalības, bet ir arī ļoti daudz idejas, kuras mums nav nekāda īstenībā daļa gar cilvēkiem domēs, valdībā, kuras mēs vienkārši aktīvi cilvēki atrodam viens otru, vienojamies, ka jā, šī ideja ir tiešām laba un to īstenojam. Ja tev ir ideja, kas dos labumu lielam iedzīvotāju skaitam, bet tu nezini, kur šo ideju likt. Esi gatavs dot savu ieguldījumu, jā, bet tu nezini īsti kā, un neesi pārliecināts, ka tavai aktivitātei būs beigās jēga, ka no tā kaut kas beigās sanāks. Ierosini ideju, līdzdarbojies citu cilvēku ierosināto ideju uzlabošanā, pulcē domu biedrus, esi aktīvs īsteno idejas, un, ja ir vajadzīgs iesniegt šo ideju valsts pārvaldes institūcijā, TID no angļu valodas nozīmē today I decide. Tātad šodien es lemju. Un šo platformu, šo risinājumu ir izstrādājuši igauņi. Viņiem ir diezgan jau liela pieredze dažādos e-demokrātijas risinājumos un sabiedrības iesaistīšanas risinājumos. Jūs publicējat savu ideju šajā portālā. Tad ap šo ideju norisinās diskusijas, piepulcējās attiecīgie eksperti, visdažādākie, pauž savu viedokli, faktus, jautājumus, papildus informāciju. Un beigās šis pats idejas autors, apkopojot informāciju, pēc konkrēta laika šo ideju noformulē jau krietni labākā variantā, versijā. Tātad pievienojot šo te vērtīgo informāciju, ko ir devuši citi cilvēki, un tad par šo ideju notiek balsošana. Kas ir vēl svarīgi šajā te posmā, tiek pulcēti interesanti, atbalstītāji, un tā skaitā arī nevalstisko organizāciju pārstāvi. Ja tā ir izglītības joma, tad tur noteikti aktīvāk skatās uz šo ideju, līdzdarbojās izglītības speciālisti, ja tas ir, nezinu, vienalga, kas drošības jautājums, tad iesaistās attiecīgie eksperti. Un tālāk, kad mums jau šī ideja noformulēta gana labā versijā, tad ir divi varianti. Pirmais ir, ka šī ideja tiek iesniegta attiecīgajām institūcijām, vai tā ir vietējā pašvaldība, vai tas ir valsts kancelei uz kādu ministriju tiek sūtīta. Un normālā kārtība tā, ka mēnešu laikā jāatbild šeit valsts institūcijai. Ja mums nav nekāds sakars ar valsts pārvaldi, tad iedzīvotāji paši var organizēties
veidot darba grupu, vai nu lokāli uz vietas šeit Valmierā, vai izmantot internetu tehnoloģijas attālumam, vairs mūsdienās nav nozīme, organizējam darba grupas un šo ideju īstenojam. Un tad lūk, viss, kas mums šajā gadījumā būtu jādara, ir jāatrod portālā Poga jauna ideja, un šo ideju es publicēju. Tātad iegūmi no šāda ideja portāla būtu, ka idejas tiek apkopotas vienkopus, nevis mēs viņus kaut kur izmētājam pa dažādiem fórumiem, ziņu portāliem, organizēti. Tiek veikta šī te idejas uzlabošana, pulcēti dūmbiedri, kas šo ideju atbalsta un gatavi pie tā strādāt, jūs pamanāmi tie cilvēki, kuri ir gatavi nesautīgi dalīties ar savām idejām, ar savu radošo garu un arī ar darbiem. Un ļoti labs iegūms ir tas, kad iedzīvotāji beidzot reāli kaut ko darīt sabiedrības, tātad mūsu pašu labā. Kāpēc? Kāpēc mums vispār kaut ko vajag darīt? Kāpēc mums vajag radīt idejas, kas būtu vajadzīgas sabiedrībai? Kāpēc pašiem vajag domāt, aktīvi darboties, rīkoties sabiedrības labā? Pašreizējā sarežģītā situācija izraisa pārdomas arī diezgan daudziem citiem cilvēkiem, ka varbūt tiešām kādiem mēs katrs tikai noslēdzamies savas ikdienas darbos, ka beigās tie citi, kas lemj par mums, nelemj gluži par mums, viņi lemj tā kaut kā savāk bieži vien. Tāpēc ne tikai krīzes jautājums ir tas, kas, manuprāt, liek domāt, ka šādam portālam ir īstais laiks, cik tālu mēs esam šobrīd ar to ideju portālu. Tātad ideja ir, bet pat vietnes nosaukumu vēl nav. Darbojas testa versija. Ja ir interesi, sazinieties. Portāls ir daļēji iztulkots. Šī platforma nodrošina atbalstu jebkurai valodai. Diezgan ērti var pārtulkot. Ir iespējams mainīt dizainu pēc saviem ieskatiem. Un paši mēs arī varam pievienot jebkādas iespējas šī portāla, ja mums ir attiecīgie speciālisti, tad mums ir pieeja pie šīs programmatūras koda. Jā, Igaunija arī šobrīd ir iestājušies grūti laiki. Viņi gaida no mums finansiālu atbalstu, lai viņi varētu ar entuziasmu piedalīties tālāk mūsu atbalstīšanā, tehniskajā atbalstīšanā. Un paši mēs pēc tam, protams, varēsim tos tehniskos jautājumus risināt laika gaitā. Noteikti ir sabiedrības daļa. Es ceru, ka tāda arī ir Vidzemes augstskolā. Ir tīpaši gados jauni cilvēki, kuri ne tikai nolaiž rokas, bet arī vērtē, kā Mārtiņš augstasinīgi apkopo informāciju, kas ir noticis citās valstīs, meklē risinājumus, aicina cilvēkus būt aktīviem, un lai mēs visi kopā izķeprotos no krīzes un jādzīvo laimīgi ar mīlestību mūsu pašu Latvijā.